Un aiziet raibs kopā bagāts. Es samiekšu YouTube, skatīsimies NHL 18 oficiālo trailerīti jauno aiziet. Bagāts ar jums. Hey kid. Let me give you Okay, okay. Viņš dos advice, okay. Some advice. Work hard out there. Act like a gentleman. Keep it simple. Be humble. Respect your elders. Hit the gym. Get a real Stay job. In school. Finish your chest. Keep your head up. Welcome to new generation of traditions. Okay, skatāmies tālāk. Ova, kaut kas jauns. Skatāmies, kas tas bija. Opa! Opa! Ļoti labi! Opa, ieliek! Kreativitāte, tas man patīk, var šits vārds, man patīk. Skatāmies tālāk. Wow, kādu piespēli viņš iedevās! Atinam atpakaļ višku. Ej, tu nost! Šits jau šits var, un šits var izdoties. Skatāmies šāp... Oj, viņš uzsēl ripu! Skatāmies vēlreiz. Nosus ātrums. Okay, nu ko, ātrums ir atpakaļ šajā spēlē. Ļoti labi. Iemaņās, skatāmies. Oba! Izskatās aizsardzības iemaņas. Tiek garām, un eirus! Skatāmies tālāk. Jaunais NHL 18, 3 uz 3, skatāmies bums! Interesantākai spēlēšanai, ļoti labi. Ej, nost, šī spēle, šo mēs gaidīsim, šo mēs pirksim. Turpina skatīties, ar jums kopā bija Bugats, viss, tiksimies nākošais, atā. Čau, esam atpakaļ.